Re, viss ēters ir te! Vietvārdi ir kā īsi stāstījumi par tautas vēsturi, kas saglabā valodas īpatnības un ziņas par ģeogrāfiskām vietām. Lai apzinātu to daudzveidību, Latviešu valodas institūts sadarbībā ar citām organizācijām jau trešo gadu rīko Vietvārdu dienu. Tā šoreiz veda uz Brocēnu novada Gaiķu pagastu. Vietvārdu pētnieki to dēvē par Balto pagastu, jo aptuveni gadsimtu te nav lingvistiski reģistrētu vietvārdu. Bet šī Vietvārdu diena situācija mainīja. Vairāk stāsts Krundas televīzija. Tur ir čigānu kalns, un tur būs arī čigānu dzelme, un katru sauc, vai ne? Un dzīvo joprojām? Nav, tāpat mājas vairs nav. Gaiķu tautas namā vietējie iedzīvotāji atnākuši ar savu bagātību, vietvārdu zināšanām, kā tie izrunājumi un kur kartē atrodas konkrētā upīte, tilts, pļava, māja vai pakalns. Mainoties videi un cilvēkiem pamazām izzūd arī vietvārdi, jo bieži vien kartēs netiek atspoguļot, tāpēc tie krājami, saudzējami un kopjami. Tas licis sarosīties Gaiķu pagasta novadpētniekiem, vasarā apceļotas visas mājas, tās safotografētas un pierakstīt arī vietvārdi, ko cilvēki atcerējušies. Nu, Vietvārdu dienā arī šīs apkopojums nonāks pie Latviešu valodas institūta pētniekiem un ģeotelpiskās informācijas aģentūrā. Ir vietvārdi, kas ir pazuduši, bet valodās vēl joprojām ir. Nu, viņi bija steidzīgi jāsavāc, jo viņi pazūd. Ir tāda arī vietvārds, kur vienam līkumam ir trīs nosaukumi. Kā man viņš bērnībā bija kreitu līkums, tad ir blomentā līkums un vēl krūmiņa līkums. Viens līkums mums, ceļa līkums tāds mums ir. Rīkot Latvijas pagastu vietvāru dienu Latviešu valodas institūta darbinieki aizsāka 2018. Gadā, viesojoties Valkas novada turnā pēc gada viesītē. Jāteic, ka Gaiķi vietvārdnieku lokā tiek dēvēts par Balto pagastu, jo pēc Jura Plāķa vākuma 20. Gadsimta sākumā uz to dažādu iemeslu dēļ nav devusies neviena valodnieka ekspedīcija, un šīs apkaimes vietvārdi aptuveni gadsimtu nav lingvistiski reģistrēti un publicēti. Gaiķu pagasta vietvārdiem raksturīgas kursisko un zemgalisko izlokšņu iezīmes. Pati būtiskākā iezīme ir vietvārdu veidošana ar izskaņu ene. Tas ir ļoti daudzos pļavas vārdos. Ar šo eni izsaka piederību, piemēram, pēterene, tā ir pēteriņu piederoša pļava. Tas dod ne tikai kultūrai, bet arī folklorai, geogrāfijai un valodai, jo valoda pati mainās nepārtraukti, bet vietvārds ir tas, kas saglabā negrozīt to valodu. Momentā jau arī cilvēkam nenāk viss prātā, vienkārši ilgāk diskutējot, runājot ar viņu kopā, viņam attaustīs tādi vārdi, ko varbūt vecā māte lietoja vai vecais tēvs lietoja. Nākamā vietvārdu diena tiks rīkota Preiļu pagastā. Ieva Benfelda, Anna Kožarēna, Matīs Slejas, Krundas televīzija.